Krievijas interneta kompānija Yandex pēdējos gados papildinājusi savu karšu sadaļu ar augstas kvalitātes 360 grādu fotogrāfijām, kas uzņemtas no gaisa daudz viet Latvijā. Bildes ir asākas un telpiskākas nekā satelīta uzņēmumi. Virtuālās 3D tūres pa populāriem apskates objektiem no vienas puses nav nekas unikāls, taču Yandex tās pacēlis jaunā līmenī. Yandex karšu lapā redzamas ne tikai tūristu iemīļotas vietas, fotografēt arī dzelzceļa mezgli, tilti, hidroelektrostacijas, sakaru torņi. Piemēram, pa visu Rīgu no Putna lidojuma uzņemtas ap 50 bilžu. Vēl vairāk skatu saglabāts virs Daugavpils. Kad, diemžēl, aģentūras rīcībā nav pietiekams informācijas, lai skaidri pateiktu, kādi tehniskie līdzekļi ir izmantoti, lai uzņemtu šīs fotogrāfijas, līdz ar to nevar arī viennozīmīgi atbildēt, apstiprināt vai noliekt, ka ir ievērotas visas regulējumā noteiktās prasības. Kā skaidro civilās aviācijas aģentūrā, ne Yandex, ne tā pārstāvji nav vērsušies aģentūrā, lai iegūtu speciālo aviācijas darba atļauju, kas būtu vajadzīga pilotējamam lidaparātam. Tāpat Yandex nav reģistrēts bezpilota gaisa kuģu jeb dronu reģistrā. Aģentūrā pieļauj, ka kāds varētu būt sniedzis Yandex ārpakalpojumu, bet nevar izslēgt, ka bildes ievietojuši Yandex lietotāji. Ticamākā versija, ka izmantots drons. Augstumā līdz 120 metriem, kas ir vispārīgais ierobežojums, nav nekāda īpaša prasība kaut ko saskaņot, lai veiktu fotogrāfijas. Tomēr jāatcerās, ka bez tās kārtības, kā veicami lidojumi ar droniem, ja ir arī citi noteikumi, tos ar patiecībā uz cilvēku privātumu, fizisko datu aizsardzību, komercnoslēpumu neizpaušanu un tostarp arī uz kritiskās infrastruktūras objektu fotografēšanu. Aģentūras bezpilota gaisa kuģu nodaļas vadītājs saskata, ka vismaz atsevišķās fotogrāfijās prasības varētu būt pārkāptas. Piemēram, lidlauka tuvumā Rīga, Liepāja ir noteikts 5 km ierobežojums, kur nedrīkst veikt lidojumus. Un vēl lielākā teritorijā ir 50 metru augstuma ierobežojums. Nu, tad atsevišķās vietās var identificēt, ka ir bijis tuvāk lidlaukam vai arī augstāk par šiem ierobežojumiem. Bet nu, sīkākas informācijas, kā jau es teicu, ne ar kāru tehnisko līdzekli, ne arī tieši kad un kurš to būtu veicis, diemžēl šāda informācija nav. Piemēram, šajā attēlā fotokamera lido stipri virs Pārdaugava atļautajiem 50 metriem. Salīdzināšanai apakšā esošie divi Zundas torņi ir 120 metrus augsti. Yandex ir lielākais internetu uzņēmums Krievijā. Kompānijas akcionāri un ieguldītāji bijušas arī Krievijas valsts bankas, Sberbank un VTB. Šī gada martā Eiropas Savienības sankciju sarakstā iekļauj Yandex izpildu direktoru Tigranu Hudaverdjanu. Viņš pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā piedalījās oligarhu sanāksmē Kremlī. Jūnijā sankcijām pakļāva arī Yandex līdzdibinātāju Arkādiju Voložu. Viņš sarakstā pieminēts kā viens no vadošajiem uzņēmējiem, kas nodrošina svarīgu ienākumu avotu Krievijas valdībai. Zināms, ka Yandex pēc pieprasījuma nodod datus Krievijas dienestiem. Piemēram, kompānija pati 2020. Gadā atklāja, ka vienā pusgadā no Krievijas iestādēm saņēmusi vairāk nekā 15 000 informācijas pieprasījumu par lietotājiem, un Yandex apmierināja 84%. Panorāmas skatus no Putna lidojuma Yandex sāka veidot 2012. Gadā ar Sanktpēterburgu. 10 gados ar šādām 360 grādu panorāmām noklāta Krievijas rietumu daļa, bildēts arī virs Baltkrievijas, Kazahstānas, Gruzijas, Turcijas, Krievijas okupētās Krimas. Daudzviet redzams, ka savas bildes apskatē izlikuši Yandex lietotāji. Yandex apgalvo, ka arī Latviju safotografējuši kartes lietotāji. Yandex Maps tāpat kā līdzīgi karšu pakalpojumi, piedāvā iespēju cilvēkiem no daudzām valstīm ievietot savas panorāmas foto mūsu kartēs. Mēs pārbaudām, lai bildēs nebūtu naidarunas, privāti interjeri un jebkas, kas saistīts ar privātumu un citu sociālo normu pārkāpšanu. Mēs arī varam izņemt bildes pēc likumīga pieprasījuma. Yandex kartē pa visu Eiropas Savienību var atrast tikai dažas panorāmu fotogrāfijas. Ja neskaita Latviju, kur kā izskatās notikusi bildēšanas kampaņa 3 gadu garumā, no 19. līdz 21. gadam. Infrastruktūras objektu fotografēšanu, ko agrāk uzskatītu par nekaitīgu izklaidi, pēc Krievijas kara Ukrainā ir pamats uzlūkot kritiski. Tā var būt kā medusmaize Krievijas izlūkdienestiem.
Valsts drošības dienesta pagājušā gada pārskatā minēts, ka Latvijā īpaši aktīvi darbojās Krievijas militārais izlūkdienests. Un to interesē ne tikai aizsardzības spējas, bet arī kritiskā infrastruktūra, enerģētikas un tranzīta objekti. Un te jāatgādina, ka gandrīz visi par spiegošanu Latvijā notvertie sadarbojās tieši ar Krievijas militāro izlūkdienestu. 2018. Gadā par spiegošanu notiesātajiem Jurijam Stilvem Krievijas izlūkdienesta darbinieks bija līdzis fotografēt sakaru torni pierobežā un naftas produktu noliktavas. Arī šovasar pirmajā instancē cietumsodu saņēmušais Valentīns Frolovs sniedza Krievijai ziņas par valstī nozīmīgu infrastruktūru, tajā skaitā dzelzceļu. Valsts drošības dienests rakstiskā komentārā min, ka plānojot diversijas, sabotāžas un terora aktus pret valstiski nozīmīgiem objektiem, sākotnēji tiek iegūta detalizēta informācija, tajā skaitā filmējot un fotografējot. Tomēr Yandex kartēs ievietotie attēli nesot tik kvalitatīvi, uzskata dienests. Valsts drošības dienesta vērtējumā vietnē Yandex Maps pieejamie fotoattēli nesniedz iespēju nacionālajai drošībai un valsts aizsardzībai svarīgu infrastruktūru aplūkot tādā detalizācijas pakāpē, lai iegūtu izlūkošanai būtisku informāciju par šo objektu drošības režīmu un risinājumiem. Drošības dienests atzīmē, ka pēdējos gados padarīti stingrāki bezpilota gaisa kuģi izmantošanas nosacījumi. No šīs vasaras, īpaši Rīgā, aktīvi tiek izmantot arī civilās aviācijas aģentūras tehnika, kas ļauj policijai atklāt pārkāpējus. Attiecīgi mēs redzam gan drona atrašanās vietu, gan arī pilota atrašanās vietu, un tad jau varam nosūtīt uz notikumu vietu tuvāko ekipāžu. Kopš vasaras Rīgā konstatēti vairāk nekā 70 pārkāpumi, kas saistīti ar bezpilota lidaparātu izmantošanu. Pamatā pārkāpumi ir tieši par augstumu neievērošanu, lidošanu bez obligātās civiltiesiskās apdrošināšanas. Un atsevišķos gadījumos arī, ka nav iegūtas šīs pilotēšanas tiesības, tajos gadījumos, kur viņas nepieciešamas.